Re, viss ēters ir te! Kamēr griežas vēl! Uz skatuves Koris Maska, mūziķu sastāvs Kristapa Krievkalne vadībā un solisti, kuriem uzticēts izdziedāt dažādos laikos tapušas skaņdarbus ar Māras Zālītes vārdiem. Es tu tā ironiski pišķiņas sauc par savu simtgadu. Jo man jau īstenībā tā dzimšanas diena ir februārī, bet nu, viņa ir izplatusies pa visu gadu. Un es esmu kā autors ļoti laimīgi, jo man nekas nav bijis jādara. Viss citi ir ņēmušies un darījuši ar sirdi un mīlestību. Mani komponisti. Tā dzejniece saka par mūzikas autoriem, ar kuriem kopā radīti mūzikli, dziesmu cikli, dzeja ietērtu skaņās. Kādas dzirksteles šķīst, kad satiekas radoši prāti, šoreiz paliek aiz kadra. Svarīgākais ir rezultāts. Visražīgāk Māra Zālīte strādājusi ar Jāni Lūsēnu. Kaut kā liktenīgi sanāca mūsu sākums ar Kaupēnu un Putnu operu, faktiski gan arī vienā laikā. Un tas nozīmē to, ka Kaupēnu toreiz vajadzēja ļoti ātri uzrakstīt, kas arī tika izdarīts, jo bija liels darbs pie Putnu operas, un tā arī viss sākās. Rīmī es ieraucēju akri savos bērna sapņos. Ar Māru ir, teiksim, ne ļoti viegli, bet nu, normāli, samērā labi un produktīvi. Un visas lietas, kas ir jāmaina, tiek pārspriestas, un mēs nonākam pie laba risinājuma vienmēr. Pamatā tur tā dziļākā doma un pat tā sūtība, ko Māra vienmēr savos tekstos un stāstos un libretos ir atradusi iz tautas vēstures, tas ir viens, un tie stāsti ir ļoti, ļoti saistoši un interesanti. Tas ir galvenais. Ar Māras Zālītes dzeju tapušas neskaitāmas dziesmas. Vislielāko pārsteigumu dzejniecei savulaik sagādāja Aivara Hermaņa izvēle. Vēl gribu gulēt, savu maigu miegu. Aivars atnesa šo dziesmu un neviens tur daudz nepievērš uzmanību. Kam tas teksts? Mēs galvenais uzdevums bija uztaisam blūzu. Ar brālīti stābule smaukt, un baznīcas turnīgi apzvanī. Māra Zālīte man kādreiz teica, tu esi mans gara radinieks. Un es pilnīgi ar katru savu šūnu es saprotu priekš sevis Māra Zālītes dzeju. Es to lasu, man tā iedvesmo un tā man palīdz dzīvot. Jā, viņas dzeju. Māras Zālītes jubilejas koncertu jau šoruden ik viens varēs redzēt LTV ēterā. Ilva Everte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.